Re, viss ēters ir te! Bērna nākšana pasaulē ir gaidīts notikums, taču pandēmijas laikā tas ir arī papildu risks, kas topošajai ģimenei jāuzņemas. Lai gan Latvijā jau ir bijuši gadījumi, kad saslimšana ar COVID-19 izraizījusi grūtniecis vai gaidāmā bērna nāvi, daļa grūtnieču, kā arī jaunās māmiņas zīdīšanas periodā, joprojām baidās un nogaida ar vakcināciju. Jaunās māmiņas, kuras nav vakcinējušās, kameras priekšā ar savu stāstu dalās negribīgi, minot, ka kopumā atbalsta vakcināciju, tomēr bailes par jauno atvasi ņem virsroku. Līdzīgi ir arī Diānai, kura baidās vakcinēties zīdīšanas periodā. Pagaidām neesmu vakcinējusies, jo baroju bērnu ar krūti. Šobrīd ir laktācijas periods un baidos no jebkādiem sarežģījumiem. Ārsti norāda, vakcinācija ir droša, jo netiek saņemts vīrus, bet gan informācija, olbaltumvielas, pret kurām veidojas antivielas, kā arī vakcinējoties zīdīšanas periodā ar mātes pienu antivielas uzņem, un līdz ar to tiek pasargāts arī mazulis. Antivielas, tā ir šūnas, kas cīnas ar vīrusu. Ja? Tas nav ne vīrusa gabaliņš, ne pats vīrus. Nav nekā bīstama no tām antivielām. Ja? Bērniņš tā un tā ar mātes pienu saņem daudz antivielu pret visādam citam slimībam, ar ko agrāk slimojusi mama vai vakcinējusies. Pret COVID-19 tas nav vienīgas antivielas, ko bērniņš saņem ar mātes pienu. Ja? Lai gan izplatoties jaunajam delta pavaidam, saslimšana fiksēta arī jaundzimušajiem un hospitalizēti tikuši arī zīdaiņi, ārsti norāda, īpaši uzmanīties būtu nepieciešams grūtniecēm. Tas ir saistīts ar grūtniecības fizioloģiju. Pirmkārt, krītās imunitātes grūtniecības laikā, otrkārt, augošā dembe samazina iespēju plaušu ventilācijai. Tās grūtniecības, kuras bija vakcinētas un saslimiņām, visām bija viegli gaita. Ja? Visas, kas ir smagi slimās, mirušās, tās nav bijušas vakcinētas. Viens no traģiskākajiem nāves gadījumiem Latvijā ir 19 gadus vecā māmiņa, kur inficējās ar COVID-19. Lai gan mazuli izdevās glābt, ar ķeizargrieziena operāciju jaunās māmiņas dzīvība izdzisa. Speciālisti norāda, ir gadījies piedzīvot arī skumjus gadījumus, kad bērniņš piedzimis nedzīvs, jo slimojot māmiņai, bērnām iestājās skābekļa bats. Zinot iespējamās saslimšanas sekas, jaunā māmiņa Ieva vakcīnu gaidīja ar nepacietību. Tiklīdz bija apstiprināts, ka var sākt arī grūtnieces vakcinēties, tad praktiski uzreiz arī šo lēmumu pieņēmu. Un jāsaka, ka grūtniecības laikā šī vakcīna mums tika veikta 7. mēnesī. Tas nozīmē, ka turpat tu jau arī finiša taisna bija. Un attiecīgi pēc vakcīnas saņemšanas pirmās devas praktiski nekādas izmaiņas manā organismā ne sajūtā nebija. Un otrā deva arī bija bez jebkādām problēmām. Arī dzemdības pagāja bez komplikācijām, un no jau 3. mēnesi jaunā ģimenē nav raižu, jo bērns ir vesels. Jevgeņis Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.